Tas, ka es vēlos būt radio, nu to jau es sapratu aptuveni gados 10-11, agrīnos tīņu gados, jo nu, tad jau sākās tas laiks, vismaz manā dzīvē, kad 2000. Gadu sākumā vienīgā iespēja, kā tu varēji sevi kaut kur izdzirdēt, bija vienkārši ar audio kasešu magnetofonu ierakstīt savu balsi kādā no kasetēm līdz ar to. Un tas tā arī sākās, nu, un tad tā mana balss tobrīd vēl ļoti zeniskā sāk skanēt caur radioaparātu skandām, nu, un tad arī tāds sapnis pamazām arī radās. Bet Latvijas radio manās vecvecāku lauku mājās skanēja Alažiņa, tā kā tas, nu, kaut kur acīmredzot, tur tā sinerģija arī bija. Lai gan daudzi, nu, pastāv uz to, ka sportisti jau principā atbild vienu un to pašu gandrīz vienmēr, izņemot portretu intervijas vai kādas atmaskojošas materiālus, kas vairāk ir tomēr rokošā tipa žurnālistika, bet nu, nav nemaz tā, tomēr tā viss saskarsme ar cilvēkiem. Tā, jā, dažbrīd dirnēšana un nīkšana augstās hokeja hallēs vai basketbola arēnās vai kur citur, tā arī ir savu daļu romantikas, tā kā tas viss ir interesanti. Ar jautājumu uzdošanu arī Latvijā sportistiem jābūt ļoti uzmanīgiem, jo, ja tu uzdod vienu nepareizi jautājumu, kas viņam nepatīk, tad viņš ar tevi var arī nerunāt, un Latvijā viņš to var atļauties, jo Latvija ir pietiekami maza. Un, nu, piemēram, Ziemeļamerikā neviens nevarētu atļauties kādam žurnālistam pateikt, nē, uz taviem jautājumiem konkrēti es neatbildēšu, jo tu man pirms 5 gadiem pajautāji to, to un to. Tā kā ar to jābūt uzmanīgam un tādam, nu, jālīferē uz tādas šauras laktas, lai tu dabūtu to materiālu, ko tev vajag, un tu nevienu arī neaizvainot, kas ir savā ziņā diezgan absurda, bet, nu, tāda ir Latvijas situācija, tā tas, nu, ir. Personīgi radio man ļoti patīk tiešais ēteris, nu, tur es jūtos daudz vairāk kā zivs ūdenī nekā ierakstā, jo jā, tiešai man piesaista daudz vairāk pieņem, ka esmu arī pagājušo 6,5 gadu laikā uztrenējis pietiekami labas reaģēšanas spējas uz kolēģu pārsteidzošajiem jautājumiem, kas pirms ētera nav sarunāti moderācijās, tā kā tas arī trenē tādu labu reakciju ikdienā uz dažādiem jautājumiem, tā kā tiešais ēteris noteikti ir tas, ko es gaidu. Katru savu rīta ēteru un arī pēcpusdienas ēteru es vienmēr pārklausos arhīvā, tad, kad tas ir izskanējis, un mēģinu saprast, kur joprojām ir tās nepilnības, tā lai klausoties katru nākamo, tas būtu aizvien labāks. Un piegādāt klausītājiem pēc iespējas atraktīvāku informāciju, jo sports tomēr ir izklaide. Nu, to nevajag ņemt pārāk nopietni.